Re, viss ēters ir te! Atzimšanu piedzīvojusi latviešu dzejniekam Andrejam Pumpuram uzstādītais piemineklis Birzgalē. Piemineklu uzstādīja pirms 34 gadiem Latvijā atmodas laikā, bet pēdējo 30 gadu laikā rūpi par tā labiekārtošanu bija uzņēmušies vietējie pagasta entuziasti. Nu pat latviešu dzejniekam un epasa Lāčplēses autoram apritēja 181. Gada diena. Atzimšanu līdz ar atjaunošanas darbiem piedzīvojas Pumpuram veltītais telnieka Jāņa Karlova un arhitektes Ingūnas Rībanas veidotais 6 metrus augstais akmens piemineklis, ko savulaik uzcēla par kolhoza Lāčplēses, kā arī tautas ziedojumiem. Piemineklis Andrejam Pumpuram tika atklāts 1988. Gadā, kas ir atmodas laiks Latvijā. Tas atrodas Birzgales pagastā, kur savulaik dzīvojas Andrejs Pumpurs, un šī ir viņa dzimtas māju vieta. Piemineklis, tas, kas tur ir realizēts, es nezinu, cik cilvēku to nolasa, bet patiesībā tā ir ķēde, tā ir tāda paaudžu pēctecības ķēde, kas ieiet debesīs. Un man likās, ka tas varētu būt piemērots Pumpuram, piemērots eposam Lāčplēses. Uzzinot par mūsu ieceru doties apskatīt pieminekli, Puķes ar filmēšanas grupas starpniecību lūdz nogādāt Birzgaliete bijusī vietējā muzeja direktora un skolotāja Daina. Viņa vēl atmins, kā regulāri pirms dzēnieka jubilejas ar dombiedriem uzkopšas pieminekļa vietu un ar skolēnu grupām dausies ekskursijās, gan uz Pumpura dzimtas mājām Birzgalē, gan Natusas vietu lielajos kapos Rīgā, un ar nožēlu raugās, ka šodien tradīcijas izzudušas. Daudz ko mums šajā te procesā attiecībā uz bērniem. Uz skolām, ziniet, kas ir nojauts? Nojaukuši tas kompetences. Jo mēs esam viņās apmaldījušies un tagad nesaprotam vairs, kas ir kompetence. Kā RTV stāsta arhitekta Ingūna Rībana, 1988. Gadā uz pieminekļa atklāšanu braukšas tautas masas ar autobusiem un Latvijas karogiem rokās. Absolūti neaizmirstams. Mirklis vai ne, tādā Latvijas ainavā visiem būt kopā, varbūt arī tieši tādēļ, ka tas nebija Rīgā un ka tur nebija tik daudz iespējas policijai kaut kādā veidā to uzraudzīt vai traucēt. Vēlāk pie pieminekļa tika uzstādīta arī Jāņa Karlova veidotā Andreja Pumpura bronzes skulptūra, kas gandrīz vien tika nozagta. Lai gan atrasta turpat grāvī un novietot pie muzeja Birzgales centrā, skulptūra arī šajā vietā bija saistoša garnaģiem. Un tiem, kam bija spēks, tie aizvāca to pieminekli. Nu tā tas ir galiem. Šogad piemnekļa atjaunošanai tika atvēlēts valsts finansējums, un atjaunošanas darbus organizējas Ogres noda pašvaldība, kas kārto ar īpašuma tiesības, jo piemneklis atrodas uz privātzemes. Pašvaldība to pārņems savā īpašumā, ar mērķi panākt, lai vietai tiek piešķirts valsts nozīmes kultūras piemnekļa status. Dace Siliņa, Kristaps Dravnieks, Vidzemes televīzija.